Es drīkstu vēl ne temat pacelt. Es par to, es jau daudzus gadus man tas sēž iekšā. Un jāreiz, es esmu tas grēkās, tad atļaujiet man to beidzot pateikt. Es ir vienu lietu saprast. Kāpēc ir tā, ka, ok, nu, es runāšu par šo netīro tempu, ko iespējams neviens viņu drīz arī vēl nepacels. Ir tāda lieta, ka ir šie cilvēki, kas ir pirmās grupas invalīdi, viņi saskarās ar tādu lietu, kā ir, jūs zināt, kas ir inkontinences? Jā. Tas ir, runāsim latviski, tie ir pieaugušo pamperi. Lieta tāda, tas maksā naudu. Viens iepakojums cilvēkiem, kuriem ir šīs nesaturēšanas problēmas invalīdiem, pēc avārijām vai vecajiem cilvēkiem, vai kā, un viņi ir, un viņi būs, un viņi ir. Jūs to nevarat nolikt, jūs to nevarat, lai kā jūs to gribētu. Tas ir un būs. Tā ir realitāte. Un, piemēram, ir tā. Cilvēkam lielākā daļa arī finansiālas problēmas, lai saņemtu šos te pieaugušo pamperus ar atlaidi 50%, ko valsts sponsorē, ir jāiet pie ģimenes ārsta, lai dabūtu recepti. Bet mēs dzīvojam elektroniskajā laikmetā, ir e-recepts. Bet nezinu, kāpēc šīs te inkontinences preces, kas ir katru mēnesi vajadzīgas obligāti, kas maksā 20 eiro viens iepakojums, mums ir vajadzīgi 3 iepakojumi, kas ir 60 eiro. Mums nepienākas elektroniskā recepta, mums sniedz tikai papīra recepti. No, katru mēnesi. Mēs gribam pārliecināties, lai tev tiešām tas biksēs čurā. Bet kāpēc tam cilvēkam ir jāiet pie ģimenes ārsta, lai dabūtu papīra recepti, ja mums sen jau ir e-receptes? Tas ir gadiem kustināts jautājums, kas vēl aizvien nenotiek. Es nesaprotu, kāpēc man ir jāiet katru mēnesi pēc papīra recepta, lai to papīra recepta pēc tam iet uz to sasodīto aptiņu. Jā. Es gribu atbildēt Ilonai. Es ceru, ka man te kaut kādā ātrā palīdzība fonā. Bet es gribu atbildēt Ilonai, ka es ļoti labprāt ķeršos šodien papietā tematā un uztaisīšu vēstuli Nacionālajām veselības dienestam un atkārtot prasīšu, kamēr viņi atbildēs. Jo nekas tā mainījies par šiem diviem gadiem. Es to šodien izdarīšu un mēs uz to iesim. Bet jūs taču varat pateikt saviem, jūs tiekaties ar to veselības, viņi jau nav pamanījuši. Pasakiet, varat... no, es nedomāju, ka nav pamanījuši, bet es no savas puses apsolos, tad, kad mums būs kārtējais rauns sarunās par paliatīvās aprūpes pakalpojumu ieviešanu pieaugušiem, ja, kur mums būs runa par, arī par tehniskiem palīglīdzekļiem, kādā veidā mēs tomēr varētu izmainīt un viņus separēt tādā veidā, ka tur, kur ir vairāk šī te medicīniskā komponente, ka tas aiziet tajā medicīnas preču virzienā un tie, kas ir aprūpe un tā, tas ir tā kā, nu, uz sociālai jomai piekritīgs, jo arī šis jautājums nav līdz galam atrisināts. Vienu jautājumu, sakāt, ļoti daudz cilvēku Latvijā būtu tik pateicīgi, ja vienkārši šo mazo sīkumu, tas tā atvieglot dzīvi. Jā, es...